Re, viss ēters ir te! Filmas Mātes piens stāsta centrā ir jauna un talantīga padomu laika ārste Astra, kas, konfliktējot ar totalitāro padomu režīmu, zaudē visu – karjeru, mīlestību pret dzīvi un mātes instinktu. Filma uzņemta pēc Nora Sikstenes romāna Mātes piens motīviem un ir personīgs rakstnieces dzīves stāsts. Romānu lasot pirmo reizi, es biju tikusi līdz vidum, jā, lasīju vienā naktī, un man bija šis te klikšķis, ka es viņu redzu bildēs un ka es gribu veidot pēc šīs grāmatas motīviem filmu. Nora ir redzējusi filmu, un viņai filmu patika, viņa apraudājās, un tas man bija tāds ļoti, ļoti svarīgs un skaists mirklis. Filmas scenāriju veidojas Arvis Kolmans, savukārt mūziku sacerējis Raimonds Tiguls. Liela vērība pievērsta filmas vēsturiskajam fonam un ar to saistītām detaļām. Padomju laika, smakas un sajūtas no ekrāna būtiski paspilktina galveno varoņu pārdzīvojumus un izceļ tā laika atmosfēru. Cilvēki glabā unikālas lietas, unikālas rekvizītus, padomju laika mēbeles, tērpus, praktiski tērpi nav šūti, visi tērpi ir piemeklēti, ja? Un līdz ar to viņi ir dzīvi. Ārsti ginekoloģi Astru filmā atveido Maija Doveika, savukārt viņas meitas Noras loma uzticēta Rūtai Kronbergai, ko daudz skatītāji atcerēsies kā Billes atveidotāja filmā Bille. Mātei un meitei jāizdzīvo sarežģītas attiecības – atkarības, depresija un arī nāve. Šīs te saspringtās attiecības bija tikai kadrā, kad bija ieslēgta kamera. Un jā, es diezgan daudz varēju arī iemācīties no Maijas un vērot viņu šajā darbā, kā viņa pilnīgi no pavisam jauka, atvērta cilvēka, viņai jāpaliek par dzīves sagrautu sievieti šajā režīmā. Tad, kad es lasīju grāmatu, man ļoti dzīvi darbojās iztēle, metot ārā no savas atmiņas atbilstošus objektus, notikumus, cilvēku tipāžus. Vienkārši mācēja dzīvot sistēmā, vai tie, kuriem tas neizdevās, tie vai nu tad plosīja sevi kaut kādos mierinošos līdzekļos, vai arī viņa nebija ērti un viņa bija mūžīgi atstumtiem. Mammu, te grāmatas krīt no gaisa! Latvijas kinoteātros filma Mātes piens būs skatāma no 2. februāra. Lepnumā, apziņā, priekā un laimē, kā arī tu esi padomju saimē. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.